gada 2. marts. Un Catā notiek brīnumi. Ir sapulcējušies visskaistākie dejotāji visā Cēsu deju apriņķī. Un ko mēs šodien darīsim? Dejosim! Labdien visiem! Šodien ir brīnišķīga diena. Ārā spīd saule, un Catā patiešām notiek brīnumi. Sanākuši skatītāji, lai redzētu jaukākos un labākos Cēsu deju apriņķa dejotājus. Visi gatavojas 25. dziesmu un 15. deju svētkiem. Un lielu uzveduma tēva laipa skate šodien notiek šeit. Sakiet lūdzu, vai tie, kas sēž zālē, prot dejot? Sakiet lūdzu, vai tie, kas sēž zālē, prot kustināt rokas? Un tad mēģināsim šodien arī mēs dejot. Pirmais uzdevums. Izstiepjam mazliet uz priekšu labo roku. Izstiepjam mazliet uz priekšu kreiso roku. Ar strauju kustību savienojam abas rokas. Brīnišķīgi. Atkārtosim šo vingrinājumu 3 reizes. Uz priekšu kopā. Uz priekšu, priekšu, kopā, uz priekšu, priekšu, kopā. Un tagad izlaidīsim to pauzu, kad roka jāizliek uz priekšu. Tikai aplausi! Brīnišķīgi! Jūs to protat, un tāpēc šodien jums būs noteikti jāatbalsta visi dejotāji, ko jūs redzēsiet uz skatuves. Arī ar kājām varat palīdzēt dejot, bet visgrūtāk jau droši vien būs tiem, kas sēž pie galda, jo viņiem galds priekšā kājām. Bet, lai šo svētkus padarītu jaukus visiem, sveicienu jums sūta Amatas novada priekšsēdētāja Elita Eglīte. Augstu godājumā žūrija, cienījamie skatītāji, dejotāji un visi, kuriem deja ir sirdī. Man ir lieliski iespēja jūs šodien uzrunāt Septiņcēsu novadu vadītāju vārdā un teikt, ka ar sirdi un domām mēs visi esam šodien šeit kopā, jo deja un deju kolektīvi ir viena no mūsu pašdarbības caurumilžiem, mūsu pamatakmiņiem. Mēs visi kopā esam gatavojušies šai skatē ļoti atbildīgi. Un es domāju, ka žūrija, kur šoreiz ir īpaši kompetenta, atbildīga, ar prieku vēros to, ko esam gatavojuši visu šo gadu rezultātā. Un vispār gribu teikt jums visiem lielu paldies par to, ka mēs dejojam. Par spīti grūtiem laikiem, ka deja ir dzīva visās paudzēs. No mūsu senioriem līdz mūsu jauniešiem un ka visos mūsu novados ir deju kolektīvi. Jo nav neviena novada, kurā nebūtu deju kolektīvi Cēsu deju apriņķī. Un visu savu kolēģu vārdā gribu teikt lielu paldies mūsu deju kolektīvu virsvadītājai Ivetai Pētersonai Lazdānei. Ticiet man ar savu personīgo šarmu, ar milzīgo atdevi dejai, ar milzīgo atbildības sajūtu, viņi ir ieguldījuši ļoti lielu pievienoto vērtību šodienas visiem dalībniekiem, lai viņi būtu pilnvērtīgi sagatavoti. Es ceru, ka šī atbildīgā diena bez satraukumiem un atbildības nesīs arī prieku. Un vakara daļā būs daudzi, kas līksmos, lai mums šī diena visiem ir ļoti veiksmīga. Par to, ka kolektīvu un dejotāju ir daudz, rāda arī statistika. Jo šodien uz šīs skatuves dejos vairāk kā 550 dejotāji no 25 dažādiem kolektīviem. Un viņus vērtēs patiešām kompetenta žūrija. Iepazīstināšu jūs. Horeogrāfs, svētku deju lielu uzvedumu tēva laipas mākslinieciskais vadītājs, žūrijas komisijas priekšsēdētājs Jānis Ērglis. Latvijas Nacionālā kultūras centra dejas mākslas eksperte, svētku deju lielu uzveduma tēvu laipas projekta vadītāja Maruta Alpa.
Horeogrāfs, svētku virsvadītājs Rolands Juraševskis. Horeogrāfe, svētku virsvadītāja Zanda Mūrniece. Horeogrāfs, svētku deju lielu uzveduma tēva laipas mākslinieckais vadītājs Jānis Purviņš. Horeogrāfe, svētku goda virsvadītāja Ingrīda Edīte Saulīte. Horeogrāfe, svētku virsvadītāja Gunta Skuja. Šodien ne tikai deju soļus vēros, bet arī vēros pašus dejotāju tērpus, lai atlasītu tos dziesmas svētku skatēji, etnogrāfe, vēstures doktore Aija Jansone. Un lai viss noritētu godīgi, ir jābūt žūrijas darba protokolētājai, komisijas sekretāre Margarita Lukjanska. Man ir patiesi prieks, ka parādās arvien vairāk skatītāju, un es ļoti ceru, ka jūs ar savu atbalstu sniegsiet prieku katram, kas dejos skatos. Jo kā man pačukstēja patiesībā Eglītes kundze, mums būtu jābūt lepniem, ka tik daudz skaistu puišu, zēnu un vīriešu, un tik daudz skaistu dāmu, meiteņu ir uz skatuves šajā svētku dienā. Lai jums laba skatīšanās! Lai žūrijai radošs, priecīgs skats uz dejotājiem, un mēs sākam F un C grupu deju kolektīvu skati. Deja, ko man dosi liela diena? Dejo Priekuļu pagasta kultūras nama jauniešu deju kolektīvs Miķelītis, Miķelēni, satvainojos, vadītājs Māris Braslinčs.
Ko man dosi liela diena? Dejo Vecpiebalgas kultūras nama jauniešu deju kolektīvs Balga. Vadītājs Klāvs Zārdiņš. Dejo Vecpiebalgas kultūras nama senioru deju kolektīvs Mudurainis, vadītāja Andra Grīnberga. Kā
zemes laukus, lai priecēs ilgosim jūgus. Bet visa, visa, tiekogam, ja tika rūda naudas skan, ja naudas skan, ja naudas skan. Zinu tāvu sātu, dejo Cēsu kultūras un turisma centra senioru deju kolektīvs Dzirnes, vadītāja Sandra Jonaite. Thank you.
Simjūdu tirgus dejo Straupes kultūras nama senioru deju kolektīvs Munsturis. Vadītāja Ineta Indriksone. Brauksim uz